mūsuprāt, tā ir lieliska iespēja arī visā pasaulē izskriet Latviju un sajust kopību skrienot aktīvā sportiskā vidē. Viens var kļūt gan par Latvijas, gan par simtgades vēstnieks pasaulē. Proti, ja vien ir skriešanas kurpes, skriešanas tērps vai kāds cits piemērots apģērbs sportam, dodamies izskriet Latvijas kontūru pasaulē. Mūsu draugi VSK Noskrien ir sagatavojis šādas lūk kartes, jau gatavs maršrutus par vairākām Eiropas pilsētām, ne tikai Eiropas, arī pasaules pilsētām, lūk, piemēram, Brisele, Londona, arī Seula. Un, protams, nedrīkst aizmirst, ir jālieto tēmturis izskriem Latviju un jāstāst visiem radiem draugiem paziņām, kuros viņu mājo sportisks gars, lai šajā akcijā piedalās. Kilometri nav svarīgi. Kartas mēs mēģinājām taisīt apmēram uz 10 kilometriem, kas ir visiem cilvēkiem salīdzinoši ērts, nu tā teikt, distances garums. Savukārt dienas laiks, kad skrieti pēc brīvas izvēles, jo skriešanai ir tas labais, ka tu vari vienkārši paņemt, iekāpt savā sporta džībās un doties ielās un skriet. Vai var skriet jau tādu distanci vai vajadzētu izskriet Latvijas kontūru? Nu, var jau skriet visu ko, bet arī VSK Noskrien katru gadu uz Latvijas svētkiem 18. novembri organizē koptreniņus, kurā mēs izskrienām Latvijas kontūru. Un jāatzīst, ka tas ir tāds ļoti nu, patīkams pasākums un arī pašiem mums mēs jūtamies, nu tā teikt, labi iesākuši svētkus izskrienot Latvijas kontūru. Turklāt ir pēdējais laiks, lai katrs izskrien savu Latvijas kontūru, gan Latvijā, gan visā pasaulē, jo tu vai ceturtais mājas baltā galdauta svētki, kad mēs visi sēdēsim pie viena galda un cinēsim arī Latvijas simtgadi.